Ja vēlaties labi atpūsties un nosvinēt svētkus, tad apmeklējiet viesu namu Emužas. Viesnams Emužas radās 1991. gadā. Tika iegādāta šī teritorija ar šo ēku īpašumā. Viesunams Emužas vienmēr ir bijuši tādi, kas pieiet ļoti radošu procesam. Tas vienmēr ir ļoti paticis. Viņš ir parakstījies uz visādām jokainām, trakām idejām, varbūt, kas tiešām varbūt ir sarežģītāks, bet ar Aivaru vienmēr ir bijis ļoti viegli viņu ievilkt visādās avantūrās, neparastos pasākumos, neparastos notikumos. Ļoti gandarīts esam, mans kolektīvs ir ar to, ka esam šeit, un mēs varam priecēt saimniekus un arī viņu viesus ar savu dejas mākslu. Šis pasākums ir domāts kā pateicība no mūsu puses par to, ka ir uzticami draugi, uzticami sadarbības partneri, ir uzticami piegādātāji, kā arī mūsu darbiniekiem vairāk uzsveru uz sabiedrisko ēdināšanu, jo tā mums pirms 15 gadiem atvērās pirmā kafejnīca. Talsu hokeja klubā, kafejnīca Zeltrī. Un tā mēs strādājam. Bija labāk laiki, sliktāk laiki. Un tad man bija tāds ierosinājums, es Aivaram arī ierosināju tiem veciem skolotājiem, pensionāriem. 1. septembrī tāds svētks radīt, ja, Aivars izcep pankūks, kartupeļu pankūks, plānās pankūks, raugu biezās pankūks, es atvedu medu, ievārījumu. 1. septembrī aicināju visus Talsu 2. vidusskolas bijušās 8-gadīgās skolas skolotājs pensionārs. Tad 1. septembrī viņam tāda svētki. Šī vieta ir kļuvusi ļoti populāra vispār Talsu rajonā, daudziem pāriem. Un, jā, ir patīkami skatīties, kā šis viesnams ir uzaudzis vai kā izplaucis kā tāds zieds skaists no tāda pumpuriņa, kad mēs šeit svinējām līdz kā ir šobrīd. Jebkurš piedāvājums ir īpašs, un mēs piedāvājam tikai konkrētam pārim, jo tomēr tas standarts, tas nav tas. Katrs izvēlās kaut ko savu, kaut ko pašam tīkam. Mūsu viesnams piedāvā bankešu zāli 200 cilvēkiem, kur var svinēt kāzas, lielāks, mazāks pasākums, arī 30 cilvēkiem. Arī nakšņošana uz vietas ir iespējama. Piedāvā pirts, piedāvā kublu, Kaltens jūrmala nav tālu, jā. Taisni caur mežu izbraucot, 7 km Kaltens jūrmala. Visādas sportspēles rīkot, tad piedāvājām nobaudīt mūsu latviešu virtuvi, ko arī esam tikuši novērtēti pagājušā gada ar decembrī, iegūši Kurzemes novada Hercoga Jākaba balvu ar latviešu ēdieniem. Kafejnīcā Velves tās var nobaudīt Talsos, Mīlenbaka iela 19 Talsu novada muzejā. Tad mums ir arī kafejnīca Rīgas piena kombinātā, klājam arī banketu galdus, braucam par visu Latviju, parādiet mums zemes pleķīti, un tad tur tiks norganizēts arī viss, kas ar to saistīts, lai jūs atbraucat un sākat svinēt bez rūpēm. Es esmu organizējis gan ļoti liels pasākums, cilvēku 400, gan arī ir bijuši mazi ģimenes pasākumi. Un nevienmēr šī rocība ir tik liela, kā varbūt tās citās vietās to varētu atļauties. Bet šeit vienmēr viens ir gaidīts. Sadarbība ar Sieru klubu mums izveidojās, pateicoties tās valdes priekšsēdētāja Vandai Davidānovai, kur uzaicināja mūs startēt Latvijas pavāru konkursā. Mūsu pavāri startēja, ieguva atzinību, pēc tam startēja vēlreiz, ieguva 2. vietu. Arī sadarbojos ar Sieru klubu, patreiz esmu arī Sieru klubu valdē. Tad man līdz ar to, ka es atbalstu Latvijā ražotos sieras, Latvijā ražotos piena produktus, ļoti daudz iekļauju ēdienkartēs mūsu vietējos produktus. Un tad gribētos nākotnē, ja tas izdotos, atvērt savu sieru restorānu. Viņa gatavotie ēdieni ir ļoti, ļoti garšīgi. Protams, veselīgi. Viņam ir sava filozofija par šo tēmu, jo būtībā pavāram cilvēkiem ir jāpasniedz vislabākais. Un tā kā Emužas ir lauku māja, viņam ir arī dārzs, un ļoti daudz, kas nāk arī no viņa dārza. Un tagad es gribu pateikt pilnīgi visiem lielu paldies, ka jūs esat. Ceru, ka jūs būsiet mūsu klienti un uz drīz tikšanos.